Un turpinām panorāmu. Krievijas dibinātas skolas Latvijā netiks atvērtas. To šodien skaidri pateica Izglītības un zinātnes ministre Inna Druviete. Ministre tikās ar Krievijas vēstnieku Latvijā Aleksandru Vešņakovu. Tikšanās laikā tika kliedētas neskaidrības un baumas, kas šajās dienās parādījušās daudzos izdevumos un portālos. Druviete un Vešņakovs gan atzina, ka pastāv iespēja Latvijā dibināt Krievijas federācijas svētdienas skolu, kas darbotos vēstniecības paspārnē, taču tas nenotiks tuvākajā laikā. Vairāk stāst Miroslavs Kodis. Izglītības un zinātnes ministres Inas Druvietes un Krievijas vēstnieka Latvijā Aleksandra Višņakova tikšanās bija vajadzīga, jo šajās dienas radas tik daudz neskaidrību, ka skaidrību varēja ievest tikai abas amatpersonas. Jautājumu pārunājot klātienē. Tas, ka saruna būs labvēlīga, kļuva skaidrs jau paša sākumā. Ministre ar vēstnieku runāja krieviski. Ja domāju, vams dzirdz, ko tiek udobna. Prašu. Vešņakovs ieradās pie Druvietes, lai kliedētu bažas par to, ka Krievijas federācija Latvijā varētu atvert savas skolas. Tādas domas Krievijai nav, centās pārliecināt diplomāts. Vešņakovs paskaidroja, ka lielākā daļa informācijas, kas pieejama medijos, ir nekorekta. Vienīgais, uz ko Krievijai varētu pretendēt, ir svētdienas skola vēstniecībā Rīgā. Es ļoti lūgtu šādos delikātos jautājumos, kas rada nevajadzīgu ažiotāžu, būt ļoti uzmanīgiem. Nevajag no nevainīga un objektīva procesa izdarīt nevajadzīgas politiskus secinājumus. Ir īpaši tāpēc, ka šis gads Latvijai ir bagāts ar politiskiem notikumiem. Būs divas nopietnas politiskas kampaņas, un ir skaidrs, ka šādas kampaņas vienmēr vedina spēlēt politiku. Ministre paskaidroja, ka Latvijā jau veiksmīgi darbojas mazākumtautību skolas un nav nepieciešamības, lai kāda valsts atvērtu šeit savu skolu. Krievijas federācijas dibinātas skolas Latvijas republikā netiks atvērtas. Vēstniekums kungs apliecināja, ka pagaidām runa ir tikai par svētdienas skolu Krievijas vēstniecībā. Latvijas republikas likumdošana pieļauj tikai licencēt izglītības programmu īstenošanu. Sarunā ar Vešņakovu ministrē savukārt noliedza citu nepareizi izskanējušu informāciju, ka no 2018. Gadā Latvijā visās skolās mācīsies tikai latviešu valodā. Pēc diplomāta vārdiem šāda vienošanās esot ierakstīta koalīcijas līgumā. Koalīcijas līgumā nav vārda tikai un vienīgi. Līdz 2018. Gada 1. Septembrim mums ir jānodrošina pārēju uz mācībām latviešu valodā, izņemot tos priekšmetus, kas ir nepieciešami mazākuma tautību valodas un etniskās identitātes uzturēšanai. Ministre atzinīgi novērtēja abu valstu sadarbību augstākajā izglītībā, norādot, ka daudzi Latvijas valsts piederīgie izvēlas studēt Krievijā, bet Krievijas jaunieši mācās Latvijas augstskolās. Miroslavs Koģis, Daņš Lācis, Latvijas televīzija. Vienotība šodien oficiāli paziņoja savu pirmā.